Katrs puika zina, ka BMW X6 ir taisīts no X5, savukārt X4 no X3. Bet vai mūsdienās šī robeža patiešām ir tik krasa un izteikta? Nu, to noskaidrosim izbraucot ar pašu jaunāko X4. Šis X4 ir pamatīgi atsvaidzināta otrās paaudzes jeb G02 sērijas modeļa versija. Kā to atšķirt no 2018. Gada izlaiduma? Pavisam vienkārši. Jaunākajam X4 tipiskās BMW radiatora restes nieres priekšā ir savienotas, iepriekš tās bija atdalītas. X4 papildus piešķirts arī īpašs restītes zīmējums, lai spilgtāk atšķirtos no radniecīgā X3. Tik stilīga mašīna ir svarīgi pareizi aprīkot. Manuprāt, te viss ir izdarīts pareizi. Šeit ir M pakotne ar attiecīgiem diskiem un M bremžu skavām, taču nav sporta piekarpe. Tas ir gudri darīts, jo citādi tie BMW kļūs ļoti cieti. Ir arī inovācija pakotne, kurā bez visa cita ietilpst BMW lāzera gaismas. Arī tās kļūšas par kādu centimetru zemākas, tāpēc iztāliem šķiet, ka X4 uzlūko apkārtni ar pētoši piemiegtu skatienu. Bet mēs pa to laiku papētīsim modernizētā X4 salonu. Jaunais X4 patiešām ir skaists no vaiga un salons arī neatpaliek. Piemēram, šie Red Tacoma sēdekļi, man liekas, šajā komplektācijā ietilpst standarta aprīkojumā. Taču apskatīsim ko citu. Tagad gan X3, gan X4 ir BMW Live kokpita panelis ar 12 colu virtuālo mērskalu panelu un pamatīgu centrālo displeju. Paskat, kāda tam izšķirtspēja. Arī viduskonsole ir jauna. To viegli var noteikt pēc jaunā parauga pārnes un karbas sviras uzgaļa. Lai gan BMW multimediju sistēma klausas žestu vadībai, patīkami, ka saglabāta ierastā multifunkcionālā ripa. Un tad vēl viena lieta, kas gan nav tieši saistīta ar faceliftu, bet tomēr ir uzmanības vērta. Nu, vietas X4 aizmugurē ir gana daudz, starp citu arī virs galvas, un tas ir labi, ņemot vērā, ka mums tomēr ir slīpais kupējs jumts. Un 3 zonu klimatkontrole no šī brīža X4 ir standartā. Arī varu paregulēt grādus arī aizmugurē. X4 tāpat joprojām ir pieejami visādi motori. Visi ir tā saucamie vieglie hibrīdi, arī šis, tāpēc automobils pats pilnībā izslēdz motoru, tiklīdz tas ir iespējams, nav nekāda start-stop poga, bet pat ņemot vairāk, ka mēs braucam ar dīzeli, kuram ar to start-stop nevienmēr iet labi, tas absolūti netraucē, bet nu, degvielas patēriņš ir ļoti patīkams, tas 6,5 litriem nobraukt ar šitik skaistu pilnpiedziņas auto, nu man galīgi nekas nav pretī. 2 litru dīzelim ir 190 dzirgspēku. 8 ātruma automāts un X-drive pilnpiedziņa visiem X4 ir standartā. Šī Brooklyn Grey pelēkā krāsa, kas arī ir jaunums, gan pieejama tikai sākot ar M pakotnēm un uz augšu. Bet cik maigi viņš brauc ar visu to savu M pakotni. Tāda ļoti laba komplektācija. Un man šķiet, ka X4 pa sākumā varbūt bija tāds drusku asāks, tāds nu, tiešāk vadāms automobils, bet nu, pieaugot tas ir kļūst tāds varbūt lēnīgāks un masīvāks, bet nu, es domāju, ka tas šajā gadījumā noteikti ir iegūms, nevis zaudējums. X4 pārsvarā izvēlas izskata dēļ. Sportiskāka silueta labā upurējo daļu telpas aizmugurē, kas brīvi pieejami piemēram BMW X3. Taču tas nenozīmē, ka X4 ir sporta automašīna, ja vien tas nav kāds no M40 modeļiem. Bet vispār ir tā, lai cik civili un mierīgi viņa to automašīnu arī nebūtu pataisījuši, tomēr tajā X4 ir kaut kāds tāds sporta gēns, nu gribas ar to automobilu šādā superīgā ziemas dienā aiztraukt kaut kur uz, nezinu, brīvkalnu trasu vai trīniekiem un pārbaudīt, nu kā tas auto iet sānslīdē, un es ticu, ka iet. Par apmēram 60 000 eiro šajā BMW apvienots markai raksturīgais atlētisms, no kura tomēr nekādi negribam šķirties, un nepiespiesta vadāmība, kas savukārt ir svarīgāk ikdienā. Savā visjaunākajā iterācijā BMW X4 ir kļūst par ārprātā komfortablu automobīlu. Nu, varbūt tā vadāmība vairs nav tik tieša un nepastarpināta, kā tas bija modelim iznākot, taču diez vai mūsdienās tas kādu uztrauc. Un paskatieties, tas automobils ir reāli liels un iznāk tā, ka tā, kad brauc pretī automašīnu pa ielu, tu tā īsti nevar saprast, tas ir X6 vai X4. Nu, acīm redzot, tad tas, uz ko BMW gāja, divu modeļu paaudžu garumā beigās ir arī izpildīts.
Thank you.